Couldn't find you anywhere. When you broke down, I didn't leave you. Aizmirst pateikt, ka mēs esam kaut kādā Askojas salā. Pludmala. Kur mēs esam zīvtiņos? Kur mēs esam zīvtiņos? Tu vienkārši visi redz cauri. Kā? Šeit ir laivas kaut kādas cilvēkiem. Protu tālumā, ka tas kuģis, ko noteikti neved klintis ar žogiem augšā. Kaut kur uz kāpu. Paga. Kirsa. Tad jā, pēdējā diena. Rīdien jau braukšu apakaļ uz Latviju. Bēh. Jā.